разбира се, повече хора възможни. You saw everything. I think that we showed that we were on the right way. We controlled the game, maybe we surprised somebody, but good defense, smart in offense, 33 minutes, and then happened these black holes. Difficult to say what happened, but we play with the best team in this moment on the court. We use two timeouts, try to stop this bleeding. But whole black hole like this, 15-0, from plus 8 to minus 8, we were ready, and I think, yeah, I expect this from Ventspils. From my opinion, they have the best team in our group. And they are strong, and Ventspils for sure will be one of the teams who will go out of this group. Spēle arī skatām. Pirmais puslaiks mums izpildām bija tāds it kā bez cīņas, bez neatbalkījām savas spēlētājas. Lai arī rezultāti ir mazuši, lai arī kā mēs strādājam labā aizsardzībā, bet es neatceru, ka tā, ka mēs strādājam labā aizsardzībā. Spēle bija tipiski pirmā spēle, pirmā sezonas spēle, pirmā Eiropas spēle. Tad, labi komandu izpildījām, man ir prieks, kā mēs viņam. Jums tā kā uztraukums traucēja, kas tāpēc neizdevās ar tas sākums? Uztraukums kaut kā nepārliecinātība par sevi, nepārliecinātība par komandu biedriem, kad būtu tik viņi, nu, mums teicam, Tigrins un Damiers Pits nesen pievienojās. Mums arī mikrotraumas komandā piezmūt daudz, teicam, ārklubs ar spēlēšanu. Nu, par spēli, jā, pareizi jau Kristaps viss pateica, jā, kad, protams, cerējām un gribējām nospēlēt labāk jau no paša sākuma, bet spēle tāda, kāda viņa ir, tāda viņa ir, un es domāju, ka šādas spēles mums bija vajadzīgas, jo daudz vairāk jau šīs divos mēnešos, jā, ko mēs gatavojamies, es domāju, septembrī, oktobrī, kur ir šāds sasprindzinājums, jā, šāda atbildība, jā, un kad bija šīm spēlēm. No sākuma noteikti mēs ar to netikām galā, jo tas plāns bija praktiski otrādīgs, ka mēs gribējām būt agresīvāk par pretiniekiem, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Mēs gribējām būt ātrāk par pretiniekiem, gan aizsardzībā, bet sanāca tā, ka pirmajā puslaikā viņi bija gan agresīvāk, gan ātrāk par mums. Jā, un līdz ar to, es domāju, abās pusēs laukuma gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Tāpēc mums daudz kas neizdevās gan aizsardzībā, es domāju, nebija vajadzīga agresivitāte un cīņa par bumbām, jo izgāzām absolūtu cīņu par bumbām un agresivitāti pietrūk, izņemot dažus epizodus, kad mēs apzagām un uzņēmām bumbu. Tad otrā puslaikā tas nāca atpakaļ, jā, mēs kļuvām agresīvāk, ātrāk jau, un pretinieks jau meklēja kaut kādas iespējas, kā atspēlēties, dabūtu atpakaļ to ritmu, jā, kas bija viņiem pirmajā puslaikā. Jā. Vai tas, ka pretinieku treners bija treners, kas savulaik jau nomainīja šajā postenībā, tas arī bija kaut kāds papildus motivātors šajā cīņā, vai tas bija otršķirība? Nē, nebija nozīmīgi, un mēs esam kā labi pazīnis kā treneri, jā, un abi jau apspriedām, un tas jau bija tik sen, jā, kad jau tās kaut kādas emocijas, kad kaut kādas apspēlēšanās vai kaut kādas ir pagājušas, jā, un tā kā es domāju, ka tas bija noteikti viņam kaut kādā ziņā priekšrocība, ka viņš zina diezgan labi Latvijas basketbolu un Latvijas basketbolu priekšrocības, jā. Kā mēs spēlējam, kas ir mūsu stiprās puses, jā. Nu, teikt, ka viņš centās to labi izmantot, kas ir mārķis, puses, lai kā to var redzēt, jā. Kā jaunais saspās rītājs rēķies, tu man nepiks? Nu, viņš ļoti cenšas, jā, un dotajā brīdī tā, ka viņam aizsardzība ir labāk par uzbrukumu, jā, un kaut gan mēs domājam, ka būs pretēji, jā. Bet šeit dotajā brīdī sanāk tā, ka viņa aizsardzība ir labāka uzbrukuma, un nu, ceram to, ka tas varbūt arī noņem viņam tā aizsardzība mazliet spēks, ja? Jo viņš ar komandu kopā ir tikai nedēļa, un kad turmāk viņš nu, kā tik, atkopsies, ja uzņems formu, ja? un arī uzbrukumā būs lielāks palīdz. Bet dotajā brīdī viņš uz pārbaudas laikotumu.
Un es esmu pateicīgs spēlētājiem, ja, kad, kā jau komandas kapteins teica, nebija tā skaistākā spēle, protams, bet, bet spēlētāji rādīja raksturu, cīnījās līdz galam par katru bumbu, ja, un tie, kas bija laukumā, tie spēlēja par pilnu atdevu, ja, un kas beigās vainagojās ar uzvaru. Ja. Protams, tā pēdējā minūta, pēdējās 18 sekundes man nepatika, ja. Tās bija ļoti slikti nospēlēts, ja, un, un tā kā tas rāda, ka mums ir pie ko strādāt un progresēt. Ja.